Bijušajam Saeimas deputātam un partijas KPVLV dibinātājam Artusam Kaimiņam tiesa piespriedusi sodu par grāmatvedības dokumentu viltošanu 280 stundu sabiedriskajos darbos. Kaimiņš tika apsūdzēts par viņa uzņēmumam Sijā suņu būda izsniegto rēķinu viltošanu. Prokurors sākotnēji prasīja Kaimiņam piespriest 9300 eiro naudas sodu, taču pirmās instances tiesa lēmusi par 280 darba stundām, no kurām tiks atrēķinātas 16. Tās Kaimiņš pavadīja aiz restēm pēc aizturēšanas Saeimā saistībā ar sākto kriminālu vajāšanu. Artusam Kaimiņam 10 darba dienu laikā no tiesas sprieduma stāšanās likumīgā spēkā ir pienākums pieteikties sabiedriskā darba izpildes institūcijā, valsts probācijas dienas teritoriālajā struktūra vienībā pēc dzīves vietas. Es jums nekādas komentāras šobrīd nesniegšu. Ļaujiet man saprast, tad man aizstāv, kas tagad ir noticies. Vēlāk Kaimiņš Latvijas televīzijai apstiprināja, ka tomēr ir nolēmis spriedumu pārsūdzēt, jo viņam nesot saprotama tiesas motivācija.